tad tāds sākums laikam tikai grūtāks. Latvija uzvarēs, ole, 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 ole. Latvija! Latvija! Uz pasaules ir divas visskaistākās lietas. Pirmā lieta, protams, ka tās ir sievietes. Otrā lieta – futbols. Un ko es ar to gribu pateikt? Sieviešu futbols – tā ir īstākā lieta un visskaistākā lieta. Esmu šodien Liepājā un divas dienas pabūšu kopā ar sieviešu futbola daļavām, lai paskatītos, kā viņas gatavojās spēlē pret Slovākiju rītdien. Un pēc pāris dienām ar Īslandi. Liepājnieki, jums šeit noteikti jābūt un visi pārējie. Nu, nākam atbalstīt mūsu meitenes. Skatāmies logu. Tāds smažīgs gaitenes var just, ka te sievietes dzīvo. Te vispār ritīgi kāds sapūties ir, kad Calvin Klein smaržo. Es zinu, ka te sievietes tās īsti nezinu, kurā kas dzīvo, bet paskatīsimies. Mums kāds attaisīs, neatversam bez variantiem. Pagaid, nē, mēs nepareiz aizgājām. Es pie savējā klauvēju. Nu, mēs esam pie Karlīnas un Annas. Varat izvest ekskursijā, tas nu, tik ekskluzīvi aiziet, paskatīties, kā meiteņa izlase dzīvo. Nu tā kā, ok, kurai varētu būt reālākais bardeks šobrīd istabā? Tu pat blakās. Kas var dzīvo? Anastasija Čemertāna ar valaku. Šis ir ekskluzīvākais numuriņš, kur dzīvo pa sešiem cilvēkiem. Tas šitas ekonomiskais numuriņš. Šitas īstenībā ir tāds tā kā kārtīgs, bet ok, šitas ir, nosauksim, šis sieviešu izlases komunālais dzīvoklīts ir. Un reku nāk mūsu vārds ir treners. Mēs varam ieņem pasīties, kādu viņam ir istabiņa. Nav sagatavojies. Visi kārtībā. Viņš guļ reāli viens pats, tas ir labā ziņa. Klasiskā vīrieša čupiņa. Pagaidām sievietēm neesam redzējuši vēl neviena čupiņa tāda. Tas jau kārtīgi mums. Uzkopšana numuriņā. Viņš speciāli nevarēs teikt vaļā. Renārs. Renāte. Renāte, Renārs. Kāpēc nolaidi iekšā pa sejumu? Tuši bija mājās. Es nebiju mājās. Tu biji? Nē. Skrien, Renāte, skrien. Ātri skrien. Nu, man liekas, Renāte, treniņam nebūs gatavā. A šitie kāds ir? Jā, tas ir! Tur bija labs, labs. Ar tu mierīgi. Tas zaķītim krušturs, jā? Zaķītim, jā. Tas tavs zaķīts, jā? Jā. Tas zaķis tā kā sieviete, vai ne ir? Viņai krušturs tur bija. Bet mēs krušturs redzējām zaķīšu. Nu, izskatās, ka nav Čoma. Vai arī Čoma ir šeit abraucis ar draudzeni. Mēs, es domāju, ka divu dienu laikā atradīsim Čomam draudzeni. Kur jums parasti kavēja jums vairāk? Tas ir reibas, kuras kavēja. Ah, tā kas, ok. Divas vienmēr kavēja. Tu redzēsim, kuras būs. Nu šitā. Es tik forši, ka sārgs meitenes, vai ne? Padzerties negribi? Jo, šoferīs! Pasties kāda distance starp treneriem un starp spēlētājām. Tu patiek, ko viņi liek? A, ja tu tagad te pateikt, nu, nomaini plati viņai. Viņas, nu, kas būtu, viņas atdusmotos? Nē? Jā, viņa izdarīja tā? Tā ir Giržas dziesma. Giržda kustības arī lūdzu uztais. A, kas ir Didzim mīļākā dziesma? Treniņu ritīgi uzmundrinoši. Nē, bet tas ir bez ironijas. Es tad domāju, ka tu tāds noskaņojums tāds pozitīvāks. Nē, nešo būtu aiznesis. Tev visvecākie buči ir? Jā, man tās iedevās. A tu speciāli melnus tā kā paņem, lai nevar redzēt, ka to netīri? Man nē, izstāst tā diezgan klēsīgi. Klēsīgi, par melnām zeķītēm, jā? Ja? Anastāzija jau pirms treniņa pasies notīrītas kurpītes ir. Vai ne? Ar dažām nav, dažām tādi ruksītī. Es atbraucu un es vismaz cerēju uz kādu pīrādziņu un reāli ēst gribas. Jums nav somā kaut kāds enerģijas batoniņš? Smukas reāli. Jā, jā. Tev jau bets būk. Kāds izmērs tev? Kas ir? Izmērs kāds. 46, 2 trešdaļas. Pagas tu pasīšies. Nē, nu ja vaks saliek galos, tad derētu.
Paskaties, redzi, nekur. Ar to ekipi federācija tās bots doģa? Nu, tas man ir jāsaka. Tu piedzienāji, viņš tāds, kad brauc pie stūras, tad tu tā... Klausies, tā kā tu turēji rokas, tas ir ar krava sauši to, te kravinieki. Ā, viņa pat nesarkst. Damijai jau tā ir ikdiena, jo. Es saprastu, jo Olga tā būtu izdarījusi, man liekas, viņa būtu sarkana. Kur Olga? Rižā jūs viņu saucat? Mēs iesvētam tagad jauniņo. Jauniņo pienātei, uztaisam koridoru. Kura pa dibenu uzsita? Tas bija pirmās dienas vlogs. Gaidam rīt jūs spēlē.